Man sauc Einārs Līvmanis, 47 gadi, tas ir 89. 91. gads. Strādāju valsts uzņēmumā, tas bija putnu fabrika Ķekava. Bijis pa sagādes līniju strādāju. Jebkuram cilvēkam, kas šeit Latvijā dzīvoja, piedalījās, tas bija kaut kas jauns, tas bija kaut kas neierasts un nezināms. Tajā pašā laikā tas arī varētu teikt, ka bija kaut kas vienreizējs. Sāksim kaut ar to, ka visi šitās te nakts dežūras, kas bija, kurās pats arī piedalījos pie Zaķa salas. Nu, interesanti bija, bailīgi, bet interesanti bija. Un patīkami bija, ka tu varēji aizsargāt. It kā vismaz domājot cerējām, mēs varam kaut ko aizsargāt. Pēc tam pie Basteja bulvāra, kad sākās apšaudīšanās, tieši tajā momentā es arī gāju pa turienu. Tas jau bija kaut kas nedaudz tā kā savādāks, pat teiksim tā, pie Zaķu salas to nakam, mēs tur dežūrējām uguns, kur bija sakurināti. Tur apkārt sēdēm, tur vēl dažlaps, tur kaut kāds bums daudzīja, lai nebūtu garlēcīgi, lai nenosauta autobī. Liekas, ka tajā laikā tiešām visi bija saliedēti un bija kopā, un visi bijām kā viens. Principā grūtības tajā laikā, man liekas, kā tāds īsti nebija, jo katram bija savs darbiņš, to strādāja, darīja un dzīvojās. Problēmas īpaši tajā laikā nebija. Nu, noteikti, viņi iespēdojas ir visus mūs šeit. Viens, kas ir tiešām, mēs esam palikuši brīvi, mēs teikt varam darīt un iet un braukt. Tas, kas mums savā laikā tika liekts, mēs esam saņēmuši, dabūši savu brīvību, rīcības brīvību. Tā kā, nu, tas ir noteikti iespaidojis. Bet man liekas, ka varētu būt, labi būt vēl kāda ceturtā atmoda, kas pēc 20 gadiem tiek, kas ir pagājušas, labprāt, vēlreiz pamostos. Bet labprāt, gribētu, lai varbūt kaut kādu notikumu atkal mums šeit nedaudz sapurinātu, un mēs atkal visi būtu justos saliedēti kopīgi tā, kā tas bija 20 gadus atpakaļ.